Šobrīd Latvijā karā cietušos ukraiņu karavīrus rehabilitācijai uzņem divās ārstniecības iestādēs. Nu pat veselības ministrs viesojās Līgatnes rehabilitācijas centrā, lai pārunātu iespējas uzņemt karavīrus arī tur. Nik pa laikam arī vietas, kur vairs nav karasdarbības, notiek arī uzbrukumi. Līdz ar to viņiem palīdzību ir nepieciešama visu laiku un regulāri. Jelgavā testa režīmā darbu sākusi bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādes rūpnīca. Viņu sastāpina ar speciālo perkulātu, jā, lai tie iekšējie baktērija, kas dzīvo, lai viņi uzsāk ražošanas, tas pārstrādes procesu. Šodien Kuldīgā noslēdzās Eiropas kodolpētniecības centra Baltijas skola. Man pēc šīs lekcijas radās vēl vairāk dažādi jautājumi. Kaut vai tik elementārs, cik bezgalīgi mums tas visums ir. Labvakar, skatītāji! Nedēļas pēdējā darba diena – piektdiena, 9. augusts, un šodien atzīmē arī grāmatu mīļotāju dienu. Ir 9 vakarā, laiks RTV ziņām. Būtiska daļa no Latvijas atbalsta Ukrainai ir rehabilitācijas nodrošināšana karā cietušiem Ukrainas karavīriem. Šobrīd tā tiek īstenota divās ārstniecības iestādēs Latvijā – Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari un rehabilitācijas centrā Jaunķemeri. Šobrīd tiek apzināts iespējas uzņemt ukraiņus arī Līgatnē, kur nu pat arī viesojās veselības ministrs Hosams Abu Merī. Plašāk stāsta Anna Paula Punkstiņa. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā sākotnēji rehabilitāciju ukraiņu karavīriem nodrošināja tikai rehabilitācijas centrā Vaivari. Veselības ministrs norāda, ka pēc Ukrainas valdības lūguma nodrošināt rehabilitāciju vēl lielākam karavīru skaitam, Latvijas valdība jau atbalstījusi karavīru uzņemšanu Jaunķemeros, bet vēl viena no potenciālajām ārstniecības iestādēm, kas varētu tikt piesaistīta rehabilitācijas pakalpojumu sniegšanai ukraiņiem, ir arī Līgatnes rehabilitācijas centrs. No sākuma tās skaitli ir 150, un, jo mums kapacitāte arī nav tik liela Latvijā, jo mums arī Latvijas iedzīvotāji nepieciešam rehabilitācijas pakalpojumu. Tāpēc Vaivaros parasti ņem to karavīri, kas ir smagi, kur ir ievienoti, smagi ievienoti un nepieciešam tādu mēnesi rehabilitāciju un ilgāk. Tāpēc nebija iespējama to kapacitāti palēnāt to skaitu. Pēc tam mums bija sarunā ar Jaunkameros, un tagad šodien esmu Līgatne un arī ar vadību un skatos, ka tomēr arī mēs varēsim Līgatne arī piedāvāt tādi karavīri, ko varbūt netik smagi vai arī pēc Vaivaros. Līgatnes rehabilitācijas centrā norāda, ka tam ir visi vajadzīgie resursi pakalpojumu sniegšanai pacientiem, kuru stāvoklis nav akūts, bet nepieciešama rehabilitācija vēlākos ārstēšanas posmos. Centrs vienlaicīgi varētu uzņemt 10 ukraiņu. Karavīrus. Mums ir pilna rehabilitācijas komanda. Mums ir gan fizioterapeiti, gan ergoterapeiti. Mums ir psihologs, mums ir deju un kustību terapeits, mums ir ūdens dzietniecība, mums ir masāžas un fizikālās procedūras. Un arī vingrošana basēnā ir iespējama. Tā kā mēs varam uzņemt dažāda veida pacientus arī no Ukrainas. Veselības ministrs min, ka veselības aprūpes joma Ukrainā ir ļoti noslogota. Tādēļ medicīniskā palīdzība Ukrainai ir nepieciešama visu laiku. Nik pa laikam arī vietas, kur vairs nav karasdarbības, notika arī uzbrukumi, kā mēs redzējām Kijeva, piemēram, bērnu slimnīcā dažas nedēļas atpakaļ. Līdz ar to viņiem palīdzību ir nepieciešama visu laiku un regulāri un dažādi veidi. Vai ir medikamentiem, vai arī speciālistiem, vai arī karavīri paņem pie mums, vai arī jaunieši vai bērni paņem pie mums, ja viņi prasīts. Ja? Tā kā mums ir jābūt gatavi pa jebkuru palīdzību viņi prasīs, un mēs arī visu laiku to darām īstenībā. Tiesa gan veselības ministrijai vēl būs jāvēršas valdībā, lai karā cietušos ukraiņu karavīrus varētu uzņemt arī Līgatnes rehabilitācijas centrā. Veselības ministrs augusta vidū kopā ar Ukrainas vēstnieku Latvijā viesosies arī rehabilitācijas centrā Jaunķemeri, lai tiktos ar rehabilitāciju uzsākušiem Ukrainas karavīriem un iepazītos ar viņiem sniegto pakalpojumu klāstu. Anna Paula Punkstiņa, Mārtiņš Švitka, RTV. Dzelzceļa projekts Rail Baltica no sliedēm nogāja 2013. un 2014. Gadā, izriet no Rail Baltica parlamentārās izmeklēšanas komisijas priekšsēdētāja Andra Kulberga no apvienotā saraksta sacītā Latvijas televīzijai. Komisija, kas līdz šim aizvadījusi 6 sēdes, secinājusi, ka Saeima nav devusi mandātu projektam pašreizējā apjomā. Sākotnēji tā bija vienkāršota pamata trases līnija, kā savienos Baltijas valstis un to galvaspilsētas ar Rail Baltica dzelzceļu. Rīga tiktu savienota kā viens atzars pret Rīgas dzelzceļa staciju un atpakaļ.
Tam tika ielikts izmaksu vērtējums 1,2 miljārdu eiro, Kulbergs skaidroja. Vēlāk radusies ideja par Rīgas mezglu, kur iesaistīta arī lidosta un citi punkti, bet tā nesot apstiprināta no Saeimas puses. Kulbergs atzina, ka iesaistītās personas ir identificētas. Ir piesaistīta prokuratūra, kurai būs jāvērtē šie lēmumi un rīcība. Pēc viņa paustā, lai gan finanšu ministri un ministri saka, ka ministrija nav bijusi informēta, atslepinojot dažādus dokumentus, redzams, ka 2013. Gadā, arī 2016. Gadā liecības uz ministru kabinetu ir gājušas. Atbilstoši Rail Baltica izmaksu un iegūmu jaunākās analīzes datiem, dzelzceļa līnijas kopējās izmaksas Baltijā var sasniegt 23,8 miljārdus eiro. Iepriekšējā izmaksu analīzē 2017. Gadā tika lēsts, ka projekts kopumā izmaksās 5,8 miljārdus eiro. Jelgavā testa režīmā darbu sākusi bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādes rūpnīca. Gadā tā pārstrādā šo 19 tūkstošu tonu bioloģiski noārdāmo atkritumu. Vai gala produkts komposts būs derīgs apzaļumošanai vai tikai kā apberamais materiāls poligonā, atkarīgs no tā, vai sākotnējais materiāls ir iedzīvotājs atšķirotie bioloģiski atkritumi vai poligonā no sadzīves atkritumiem atšķirotie bioloģiski pārstrādājumie materiāli. Plašāk Sandras Leitānes sižetā. No sadzīves atkritumiem atšķirotie bioloģiski atkritumi līdz šim nonāca šeit, Brakšu poligona bioloģiskajā šūnā. 10 gadu laikā tie pārtaps par kompostu, bet tagad ir nomainīts jaunas tehnoloģijas un izveidota bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīca. Jaunajā rūpnīcā ar mūsdienīgām iekārtām atšķiroto un dalīt savākto bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrāde aizņemšot vien 2 mēnešus. Vispirms jau vienreiz pāršķirotie sadzīves atkritumi tiek ievietoti fermentācijas tunelī. Tādā augšā no sprauslā un viņus atpalpinā ar speciālo perkulātu, lai tā iekšējā baktērija, kas dzīvo, lai viņi uzsāk ražošanas tas pārstrādes procesu. Cik ilgi viņam tad jāstāv? Viņi stāv 4 nedēļas. 4 nedēļas laikā, pēc tam viņi tiek izņemti ārā un pārvesti uz kompostēšanas tuneļiem. Tālāk pārstrādātie atkritumi tiek vēlreiz pārsijāti un piemaisījumi apglabāti poligonā. Pāršu tīru kompostu mēs veiksim testēšanu, un pēc testēšanas rezultāts būs redzams, vai viņu var izmantot laiksaimniecībā vai apzaļumošanos ceļmalos, vai viņu vajadzēs izmantot poligona apberšanai. Komposta kvalitāte atkarīga no sākotnēji izmantojamā materiāla kvalitātes, tāpēc iedzīvotāji tiek aicināti atkritumus šķirot, tostarp arī pasūtīt konteineru bioloģiski noārdamajiem atkritumiem. Šķirojiet atkritumus? Jā. Un bioloģiskos arī? Šeit nav tāda. Bet ja būtu? Šķirot. Karatebe norāda Jankovskis šķirojumos konteinerus aktīvi pasūtot privātu māju saimnieki, bet tikai aptuveni pusei daudz dzīvokļu māju esot pasūtīt krāsainie konteineri. Jau mēs vairāk atšķirojam tos derīgu materiālu, kuru varētu pēc tam izmantot pārstrādē un visas pārējos jomās. Jā, tad mazāk tiek apglabāts poligona, tad arī uz to mēs ekonomē. Tad nevajadzēs būvēt tad jauno šūnu, tad atkal būs lētāk. Bioloģisko atkritumu pārstrādes procesā tiek iegūta arī gāze. Sadedzināsim viņu un dabūsim elektrību un siltumu, kur izmantosim ražošanas mūsu un pašķirošanas procesa, kas ļautu samazināt tarifa izmaksas iedzīvotājiem. Kā rakstiskā komentārā skaidro klimata un enerģētikas ministrija, pašreiz Latvijā darbojas 6 bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādes rūpnīcas. 2023. 24. Gadā Latvijā ar Eiropas Savienības fondu atbalstu uzbūvēts 5 rūpnīcas – Grobiņā, Daugavpils, Talsu un Jelgavs un Valmieras novados. Vairāk nav paredzēts celt šādas rūpnīcas, atbilstoši atkritumu apsaimniekošanas valsts plānam. Jaunatklātās rūpnīcas Jelgavā, kas testa režīmā darbojas 2. nedēļu, būvniecība izmaksājuši 14,9 miljonus eiro. No tiem kohēzijas fonda atbalsts 5,7 miljoni, bet vairāk kā 9 miljonus eiro uzņēmums Jelgavas komunālie pakalpojumi ņēmis kredītā un vismaz daļa no summas tikšot iekļauta atkritumu apsaimniekošanas tarifā. Jāpiebilst, ka katru gadu turpina pieaugt arī dabas resursu nodoklis. Šāds likums, lai motivētu iedzīvotājus šķirot atkritumus, pieņemts jau 2016. Gadā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.
Šonedēļ Kuldīga bija kļuvusi par fizikas galvaspilsētu. Šodien te noslēdzās RTU Daļiņu fizikas un pātrinātāju tehnoloģiju institūta rīkotā Eiropas kodolpētniecības centra Baltijas skola. Uz to pulcējās studenti un zinātnieki no dažādām pasaules valstīm. Viena no lekcijām bija arī publiska, kurā ielūkoties daļiņu fizikas noslēpumos varēja ik viens interesants. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas TV. Auditorijā maģistrantūras un doktorantūras studenti no dažādām pasaules valstīm, bet lektori, starptautiski atzīti mācību spēki un zinātnieki. Visu nedēļu Kuldīgas centra vidusskolā viņiem rit Eiropas kodolpētniecības centra saīsinājumā CERN Baltijas grupas organizētā vasaras skola un lekcijas par augstas enerģijas fizikas teorijas pamataspektiem, uzmanību pievēršot arī aktuālajiem CERN pētījumiem. Viena no lektora Džona Ellisa uzmanības centrā tumšā matērija un iespējamā fizika. Tātad mums ir tas, ko mēs saucam par standarta modeli, kas aprakstu visredzamo matēriju visumā, bet mums ir dažādas mīklas. Piemēram, jūs iespējams esat dzirdējuši par Higgs bozonu, kas tika atklāts pirms dažiem gadiem CERN. Šī ir ļoti noslēpumaina daļiņa. Tā ir unikāla un uzdod dažādas jautājumas, kas ir saistīti ne tikai ar daļiņu fiziku, bet arī ar kosmoloģiju. Tāpēc es apspriedu dažus no šiem jautājumiem. Studenti atzīst, ka dalība šādā vasaras skolā dod papildu zināšanas, kādas nebija iekļautas iepriekšējās studiju programmās. It īpaši efektīvā lauka teorija, tā man bija pilnīgi jauna. Varbūt pārējām lekcijām kaut kādas elementus es biju dzirdējis, bet noteikti bija daudz kas jauns. Šī bija ceturtā CERN Baltijas skola. Katru reizi tā tiek rīkota kādā no Baltijas valstīm, no atkal bija pienākusi Latvijas kārta. Iespaidojoties no igauņu kolēģiem, arī Latvijas rīkotās skolas laikā izlemts piedāvāt populāru zinātnisku bezmaksas lekciju ikvienam interesentam. Daļiņu fizika – elementāri. Tās vadītājs zinātnieks daļiņu fiziķis Kārlis Dreimanis vispirms aicināja iztēloties absolūtu neko, ne telpā, ne krāsā, ne laikā. Un tad lielais sprādziens, ar kuru sāks visuma vēsture, stāstot arī, kāda ir tā uzbūvi noteicošie fizikas likumi. Man šķiet, tas ir ļoti interesanti savu to redzesloku paplašināt ar tādām lietām, jo, kā jūs teicu, ikdienā par to tā neaizdomājies, kādu vispār daļiņu tu esi šeit uz zemes un kā tu esi šeit nonācis un kā tas viss ir radies. Man pēc šīs lekcijas radās vēl vairāk taču jautājumu. Kaut vai tik elementārs, cik bezgalīgi mums tas visums. Ir svarīgi iedvesmot ne tikai mūsu pašus un iemācīt lietas ne tikai mūsu pašiem, bet arī paplastās zināšanas citur, jo gala beigās tās zināšanas domāts mums visiem. Arī skaistu mašīnu nopērkot, ja jūs turat viņu garažā, nav pārlieku interesanti, labāk arī viņu izbraukt parādīt citiem, tad līdzīgi ar zinātni un zināšanām. Pētot visniecīgāko visuma sastāvdaļu elementāru daļiņu īpašības, CERN zinātnieki jau 70 gadu meklē atbildes uz jautājumiem par visumu. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija. Un nu vēl par citām šodienas aktualitātēm īsumā. Saistībā ar SIA FISUM nespēja pildīt saistības un konstatētajām komersanta likviditātes problēmām, kā rezultātā vairāk nekā 100, galvenokārt nepilngadīgie Latvijas ceļotāji ir iestrāguši Spānijā, patērētāja tiesība aizsardzības centrs ir uzsācis ceļotāju repatriācijas procedūru un jau šodienas pēcpusdienā uzsāka jauniešu māju ceļu uz Latviju. Ņemot vērā sarežģīto loģistiku, paredzams, ka turisti Latvijā atgriezīsies 13. augusta vakarā. Latvijas ceļotāju uzturēšanos kempingā, kā arī ēdināšanu vakar un šodien ir apmaksājis apdrošināšanas kompānija Balta no saviem līdzekļiem, lai arī šim uzņēmumam pašlaik nav saistība ar cietušiem patērētājiem. Ņemot vērā, ka patērētāja tiesība aizsardzības centrs ir anulējis turismu operatoru licenci, turpmākie ceļojumi nenotiks. Par iemaksu atgūšanas procesu patērētāja tiesība aizsardzības centrs informēs tuvākajā laikā, jo pašlaik prioritāte ir Spānijā esošo bērnu nogādāšana atpakaļ Latvijā. Valsts ieņēmumu dienesta nodokļu muitas policijas pārvalde prokuratūrai krimināla vajāšanas sākšanai nodavusi kriminālu procesu pret trim personām par 3 kg sevišķi bīstams narkotiskās vielas metamfetamīnu kontrabandu, ar kurjeru pasta starpniecību no Irākas uz Latviju tika sūtīti divi koferi ar deklarēto preču aprakstu bērnu rotaļlietas. Pārbaudē atklājās, ka koferu iekšienās ir izveidoti slēpņi, kuros paslēpti aptuveni 3 kg metamfetamīna. Kratīšanās izņemti aptuveni 12 000 eiro, kā arī strateģiskas nozīmes prece. Krimināla procesa izmeklēšana tika veikta ciešā sadarbībā ar Vācijas tiesību aizsardzības iestādēm.
Pašvaldību finanšu izlīdzināšanas likums neparedz izņēmumu gadījumus, kas būtu pielāgoti kādai īpašai situācijai konkrētā pašvaldībā, norāda Finanšu ministrijas pārstāvi, komentējot Jūrmalas domes priekšsēdētājs Ritas Sproģa sacīto, ka Jūrmalas pašvaldība varētu nosekt jūlija vētras radīto zaudējumu izmaksas saviem spēkiem, ja valdība ļautu tai nākamgad neveikt aptuveni 10,5 miljonu eiro iemaksu pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka lielu stihisku nelaimi gadījumā, ja radīto zaudējumu apmērs pārsniedz 2% no pašvaldības plānotiem budžeta izdevumiem kārtējā gadā, valdība var pieņemt lēmumu par citiem līdzekļu piešķiršanas nosacījumiem, tostarp būtiski palielinot valsts līdzdalību zaudējumu sekšanā. Piemēram, pērn atbalsts sniegts Dobeles novada pašvaldībai Krusas radīto zaudējumu kompensēšanai, kā arī Jēkabpils novada pašvaldībai Plūdu radīto zaudējumu sekšanai. Pašvaldības šogad 7 mēnešos saņēmušas 1,14 miljārdu eiro iedzīvotāju ienākuma nodokļa ieņēmums, kas ir par 78,227 miljoniem eiro vairāk nekā prognozēts, informē Finanšu ministrijā. Kopumā šī gada 7 mēnešos pašvaldību papildu ieņēmumu sasnieguši 85,241 miljonu eiro. Lielākie pašvaldību papildu ieņēmumi 7 mēnešos bija Rīgai, Daugavpilī, Liepājai, Ogres novadam, Jelgavai un Jūrmalai. Ministrijā norāda, ka šogad ir vērojama laba iedzīvotāju ienākuma nodokļa ieņēmuma izpilde, kas pārsniedz sākotnēji budžetos plānoto. Savukārt patēriņa nodokļi ir ar lejupvērstu tendenci vājā pieprasījuma un inflācijas tempu samazinājuma dēļ. Ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Dzejnieki Imanta Ziedoņa muzeja Murjāņos nepieciešama jumta nomaiņa muzejs cer uz sabiedrības atbalstu. Jau rītvakar skriešanas entuziasts no Ogres piepildīs savu sapni – skries maratonu olimpiskajā trasē. Paskatoties tajā trases relifā, nevajadzētu likt lielas cerības uz personīgajiem rezultātiem. Drīzāk izbaudīt Parīzes naksnīgās ielas un izbaudīt to atmosfēru. Izcilā dzejnieka un rakstnieka Imanta Ziedoņa muzejs Murjāņos ik vienam viņa talanta cienītājiem un citiem interesentiem ir pieejams jau vairāk nekā 10 gadus. Taču galvenās ēkas Ziedoņa vasarnīcas niedrujums šobrīd paliek arvien plānāks, apdraudot tajā esošo muzeja krājumu stāvokli. Jumta nomaiņai nepieciešama 35 tūkstoši eiro, tāpēc Ziedoņa muzejs cer uz sabiedrības atbalstu. Vairāk stāsta Hanna Gaile. Imanta Ziedoņa vasarnīca ir celta pirms 50 gadiem, un aptuveni tikpat vecs ir arī tās niedru jumts. Vasarnīcā ierīkotā muzeja vadītāja Rūta Šmita stāsta, lai arī niedru jumtiem esot jākalpo aptuveni 100 gadu, jumtu jau vairāk kārt ir nācies lāpīt. Fondam viegli īpašums pieder nu jau kādus 13-14 gadus, un šo gadu laikā mēs regulāri lāpam pavasaros izrautos vēja un putnu izrautos niedru kūļus. Mēs esam lāpījuši, un vienu reizi mēs tur atnāk, ritīgi apskatās, un viņi saka, ziniet, ir jāmaina. Rūta Šmita stāsta, pēc šodienas standartiem jumtam vajadzētu būt 30 cm biezam, taču uz vasarnīcas jumta ir daudz vietu, kur niedru pārklājuma biezums nesasniedz pat pusi no vajadzīgā. Mēs redzam 7 cm atzīme pret šo te koka. Pamatiņi, kas mums ir otrā pusītē vietām, ir nu, re, kur mēs redzam 13 cm. Vietām ir visi 15. Nu, mēs redzam, viņš arī pilnīgi, tu pieskries un viņš jau drūp pats par sevi. Viņš ir nokalpojis to savu, nu, te ir arī 15. Tāda puse no tā, kas būtu vajadzīgs. Man šeit jumts ir ļoti svarīga daļa, jo vispār šī māja ir tāda ārkārtīgi individuāla. Un vispār tas stāsts, kā viņi tika celti, man liekas, arī ļoti ziedonisks un amizants. Jā, tas jumts ir ļoti vitāla tā daļa, un tāpēc noteikti, es domāju, imats būtu ļoti dusmīgs, ja mēs nomainītu uz citu materiālu, tāpēc, nu, kas jādara.
Lai jumtu nomainītu un muzejs spētu turpināt darboties veiksmīgi, nepieciešams sabiedrības atbalsts. Kopā jaunajam niedru jumtam nepieciešam 35 tūkstoši eiro, no tiem ir savākta viena aptuvena puse – 17 tūkstoši. Muzeja vadītāja stāsta, noziedot var ik viens apmeklētājs, jo arī nopirkto muzeja ieejas biļešu nav un tiek novirzīti jumta atjaunošanai. Tāpat arī iespējams veikt atsevišķi ziedojumus, par ko muzejs arī vienmēr kaut ko dod pretī. Ko mēs darām tajā brīdī, kad cilvēkam ziedo, mēs sakam paldies, un mēs sakam paldies grāmatu formātā, tātad dāvinot viņiem pretī grāmatas, magnētiņus, arī šogad izdoto kopā Rocket Bean kafiju ziedoņus. Arī šodien muzejā RTV satika viesus, kuri piekrīt, ka ir svarīgi saglabāt ziedoņu vasarnīcas sākotnējo tēlu, un arī viņi ir gatavi iesaistīties, lai vasarnīcai jaunais jumts taptu. Viss ir ļoti dabīgs, vajadzētu palikt pie dabīgā. Tas viss ir tik autentisks, iekļaujošs dabā, tik skaisti šeit viss ir klusums, miers, un tāpēc noteikti šo vietu vajadzētu saglabāt. Lai savāktu nepieciešamos līdzekļus, jumta nomaiņai, muzejā drīzumā būs arī pasākumi, kuros ieejas maksa būs kāds lielāks ziedojums. Muzeja vadītāji uzsver, jumts nav kritiskā stāvoklī, taču tas ietekmē arī mājas iešējo stāvokli un iespēju uzturēt muzeja krājumus. Jauno niedru jumtu veidos no Engures un Kaņiera ezeros iegūtajām niedrēm. Puse no tām jau šobrīd atrodas muzeja teritorijā. Jumta nomaiņa plānots sākt oktobrī. Hanna Gaile, Indars Krieviņš, Kalvis Krūmiņš, RTV. Nedēļas nogalē Aglonā sāksies vissvētākās jaunās Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Svētceļnieki tur būs gaidīti jau no 11. augusta, taču lielākoties svētceļnieku grupas svētvietu sasniegs no 12. līdz 14. augustam. Daļa svētceļnieku savu gājienu uzsāk jau 3. augustā no Salaspils katoļu baznīcas, kuriem ceļā pievienojās arī citi ticīgie. Ceļā ikdienā tiek mēroti aptuveni 20 km, piestājot dažādās vietās, tostarp Jēkabpilī, kur aizvadīto nakti, ja pavadīja Jēkabpils sporta nama telpās, bet šorīt pulcējās uz dievkalpojumu Jēkabpils svētās jaunās Marijas dzimšanas Romas katoļu baznīcā. Tur arī ar sātīgām rokastīm uzņēma spēkus turpmākajam ceļam. Kad biju maziņš, es gāju, bet sanāca tā, ka es kaut kādu laiku jau neju, 7 gadus vai 8 izlaidu. Un gribēju izjust tās emocijas, kas bija toreiz. Tagad jau mēs esam vairāk pa pusi nogājuši. Nu, jau esmu tagad apstams puņķi, klepas, bet nu, nav nejausmas, no kā tas ir. Bet viss būs kārtībā. Gājiens ir kaut kuru dienu. Ir cita diena, kad ir karstāks, tad ir grūtāk. Ir mums klusuma stundas, kad mēs ejam klusumā. Ir, kad mēs dziedam. Jebkurā gadījumā, man liekas, vislielākais ir tiešām šis iekšējais dvēseles pārbaudījums. Pagājušajā gadā es gāju, lai risinātu savas iekšējās dvēseles sāpes, un tagad es sapratu, ka man ir atvests tik skaists ar sāpēm uz attiecībām ar Kristu. Es katru gadu eju ar savu nodomu. Šajā gadā mani vairāk ierosināja tieši iet nodomā par mieru. Par mieru, mieru kaimiņu valstīs, par mieru pie mums. Liela nozīme, protams, ir arī svētkiem, bet ceļš ir viens no visskaistākajiem tieši tiem posmiem. Jēkabpilī svētceļniekiem pievienojās arī citi ticīgie vietējie iedzīvotāji, lai uz svētkiem dotos tālāk kopā. Aglonu plānot sasniegt 13. augustā. Jau ziņots, ka vissvētākās jaunās Marijas debesīs uzņemšanas svētki sāksies ar dievkalpojumu 11. augustā. Lūkšanas būs arī nākamajās dienās līdz 15. augustam, kad būs svētku galvenais dievkalpojums. Svētku laikā Bazilikas teritorijā būs iespēja iepazīt arī dažādas baznīcas iniciatīvas, pavadīt laiku sarunās un iesaistīties dažādās aktivitātēs. Lai gan olimpiskās spēles mūsu sportistiem gandrīz jau noslēgušās, rītvakar startēs vēl viens latviešu skrējais – ogrēnietis Jānis Mežils. Viņš piedalīsies maratonu Purtū, kas ir amatieriem pieejamas sacensības olimpiskā maratona trasē. Šāda veida sacensības notiks pirmo reizi olimpisko spēļu vēsturē. Par to, kā Jānis gatavojas skrējienam un ko no tā sagaida, plašāk stāstā Emīlija Anspoka. Ogrēnietis Jānis Mežils ikdienā ir Samsung telekomunikāciju inženieris. Savukārt brīvajā laikā jau 14 gadu sporta entuziasts, kurš piedalās dažādās skriešanas sacensībās. Un tieši šīs viņa ikdienas nodarbs ļāva beidzot piepildīt sapni – skriet maratonu olimpiskajā trasē. Man palēmējās, ka strādāju globālā uzņēmumā un šim uzņēmumam ir kaut kādas kvotas piešķirtas un tad tā kā uzņēmuma iekšēnē izdevās izcīnīt to savu to ceļazīmi uz Parīzes olimpiskajām spēlēm. Noteikums bija, ka jābūt noskrietam pēdējo divu gadu laikā vai maratonam vai diviem pusmaratoniem arī.
Un to es arī biju izdarījis, jo ikdienā patīk skriet un daru to diezgan daudz. Jānis atzīst, ka kādreiz skriet maratonu olimpiskajā trasē viņš pat nespēja iedomāties, jo kritērija, lai to darītu, ir ļoti augsti. Taču, kad tomēr izdevies piepildīt savu sapni, viņš apzinājies tikai tad, kad saņēma ziņu, ka veselības stāvoklis atbilst un viņš var piedalīties sacensībās. Tad, kad es saņēmu to patīkamo atbildi, tad tiešām bija tās papildus uzmundrinājums un dzinulis ziemā vairāk pagatavoties, vairāk uz manēžu aiziet un vairāk arī paskriet un motivēt arī kolēģis to darīt. Jānis smejoties stāsta, ka arī darba vidē sajūta esot kā sporta nometnē. Kolēģi savā starpā sacenšas ar rezultātiem, kā arī skrējējiem dod vairāk brīvo laiku. Gatavojoties sacensībām, Jānis nedēļā noskrien no 80 līdz 130 km. Papildus tieši šim maratonam tā kā gatavojos, jo īsti nebija tā kā plāns šogad vēl maratonu skriet, varbūt nākošajā gadā, bet atkal nācās tā kā vairāk padomāt, pieņemsim, par to apjomu, par tiem garajiem treniņiem un vairāk tā kā piedomāt, kas ir garajām distancēm, varbūt svarīgāk arī par uzturu. Tomēr liels mērķis Jānis neuzstāda, jo, kā viņš atzīst, šī skriešanas disciplīna ir īpaša ar to, ka trasa sastāv no ļoti daudz reliefa. Līdz ar to pašu sacensības paliek otrajā plānā. Paskatoties tajā trasas reliefā, nevajadzētu likt lielas cerības uz personīgajiem rezultātiem. Drīzāk izbaudīt Parīzes naksnīgās ielas un izbaudīt to atmosfēru, brīnišķīgo un maratona noslēgumu dienu tuvošanos. Tā kā vairāk tas ir tā kā salīdzināt sevi ar citiem skrējējiem, salīdzināt, uz ko tu esi tā kā spējīgs tieši tajā dienā, tajā Parīzes spēļu noslēgumā dienā, ko spējīgs esi izdarīt. Viens mērķis gan esot – pārspēt radinieku, kurš Jāni iedvesmojas noskriet maratonu, rekordu – 2 stundas, 36 minūtes un 2 sekundes. Emīlija Janspaka, Kristaps Tronīks, RTV. Jāpiebilst, ka ogrēnietis Jānis Mežiels amatieriem pieejamās sacensībās olimpiskā maratona trasē startēs jau rītvakar. Novēlam veiksmīgu skrējienu. Paldies, ka bijāt kopā un ar mums un skatījāties. Turpinājumā vēl laika prognoze, bet es no jums atvados un vēlu skaistu atpūtu brīvdienās. Visu labu! Karstākais paziņojums. Karstas cenas brīļulēcām, ietvariem, kontaktlēcām, saulesbrillēm. Optikas centrs .lv. Naktī debesis mākoņainas un lielākajā daļā Latvijas nokrišņi nav gaidāmi, taču Kurzemē iespējams gan lietus, gan pērkona negaiss. Gaiss plus 16 plus 20 grādus silts. Dienā debesis nedaudz mākoņainas, bet nokrišņi nav gaidāmi. Gaiss iesils līdz plus 19 plus 22 grādiem. Tuvākajās dienās mainīgi laikapstākļi gaidāms gan lietus, gan pērkona negaiss, brīžam debesis skaidrosies. Gaisa temperatūra naktīs plus 11 plus 19 grādi, bet dienās gaisa iesils līdz plus 16 plus 24 grādiem. Karstākais paziņojums. Karstas cenas brīļulēcām, ietvariem, kontaktlēcām, saulesbrillēm. Optikas centrs .lv.